Re, viss ēters ir te! Ziemeļlondonā atvērta jauna latviešu kopienas skola Ritumi bērniem vecumā no 4 līdz 11 gadiem. Tā ir jau otrā latviešu skola Londonā. Pirmajai Londonas latviešu skolai ir bagāta vēsture, tā dibināta 1950. Gadā. Visiem, kuri tur vēlas mācīties, jau sen nepietiek vietas. Jaunā skoliņa tiek finansēta gan ar Eiropas latviešu apvienības, gan vecāku līdzdalību. Un vadība cer, ka izdosies piesaistīt arī vietējās pašvaldības līdzekļus minoritāšu skolu attīstībai. Vairāk stāsta mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Mārtina sākuma skola Londonas ziemeļos katru otro nedēļas nogali vērs durvis arī latviešu bērniem. Plašajā skolas tāpās būs vieta gan mūzikas nodarbībām, gan rotaļām svaigā gaisā. Būs arī istaba vecākiem, taču galvenie notikumi ir izcināsies skolas zālē. Pirmā skolas diena pulcēja ap 20 nākamo audzēkņu. Pēc īsām skolotāju uzrunām un Latvijas himnas bērni varēja ķerties klāt olu krāsošanai. Tad ģimenīska atmosfēra šeit ir mājīga, kas, man liekas, bērniem ir ļoti, ļoti svarīga, lai ir tāds mīļums. Un arī tas, ka jā, viņi šeit dzird latviešu valodu, kas ir ļoti, ļoti vajadzīgs. Bērniem būs atkal jauna vide, kur viņi var latviešu runāt, kur viņi ir latviešu valodā. Būt viņi arī saprast, kāpēc viņiem tas ir vajadzīgs. Jā, šeit nevien... draugi. Jā, ka tas nav tikai ka ģimenē, bet arī šeit, bērni, citi bērni arī runā latviski. Un mums abām mēs atkal varam darboties. Jā. Kamēr bērni iet rotaļās, tikmēr vecāki var pārbaudīt savas zināšanas par Latviju. Kamēr bērniem būs nodarbības, tātad latviešu valodu vai vienalga kāda nodarbība, tajā laikā mēs tomēr piedāvāsim bērni vecākiem kaut kādu semināru pavadīt vai kādu praktisko nodarbību. Tas, protams, mēs saskaņosim attiecīgi, kas viņiem tieši, ko viņi gribētu darīt. Pēc aktīvas darbošanās visus gaida kārumi. Man šodien patīk, kā dziedu un kā ēt šokolādes olas. Man patīk dejot un dziedāt, labāk dziedāt, tāpēc tas ir man sirdī. Citautiešu vecāki labprāt nāk līdz bērniem. Es esmu James, un šī ir mana sieva Austra. Sveiki! Tas ir Rafaels! Rafaels! Saka čau! Ļoti izbaudu bulku, vai ne? Viņam būs 2 gadi mājā. Viss ir pēc plāna, ir ļoti forši, kad ir atsaucība, kas ir necerēta liela atsaucība. Ir gan mammas, gan teiti šeit, mūsu mīļās skolotājas. Un tiešām ir palaists projekts, un tad jau redzēsim, kā tas viss attīstīsies. Iespēja cilvēkiem sanākt kopā un vienkārši pavadīt sestdienu ar bērniem un bērniem kaut kādu nelielu nacionālu ievirzi aktivitātēs iesaistīties. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.